Tā, vēl viens video, kas ir saistīts ar, šajā gadījumā vintage vai veco audio atskaņošanas tehniku vai vienalga, kā gribam tā saucam. Atkarīgs, protams, kurā gadā kas ir ražots. Ja kaut kas ir ražots jau sen, tad tās noteikti būs vintage, un viens no šiem būs vintage, kas ir realistika. Manuprāt, šīs ir amerikāņu tirgumu domāts ne modelis, bet firma. Jo šeit ir rakstīts realistika. Protams, viņiem ir 240 volti, 50 Hz, tas ir mūsējais, ja? Vai viņš šeit ir rakstīts for Tendi, bet ir arī radiošāk, vai kā viņš saucās, kas bija, šitā ir uzlīmēta pēc, Ķīna ražots. Nezinu, kurā gadā, neesmu skaties īstenībā, bet es zinu, ka radiošākam realistiks ir ražots. Tas viņu sauc, kā viņu sauc par shoebox variantu, ja? Šis ir atskaņošanas un ierakstīšanas playeris vai atskaņotājs, ko var pieslēgt arī pie tīkla, pie 230 vai 40 voltiem vai 220, kas kur dzīvo. Viņam ir transformeris iekšā iebūvēts, tas bloks barošanas. Viņam vēl var pieslēgt bloku strāvas 6 volti šeit. Šeit ir austiņas, šeit ir augs, iespējams pievienot kaut kādu ārējo ierīci un ierakstīt iekšā. Ir šeit pults, remote, ja, un mikrofons. Tas, laikam, viņam ir tur tāds dubultais štekeris. Man viņa nav, bet cik es redzēju internetā, cilvēki runājuši, ka viņš it kā iepauzē kasti, ka tu nerunā. Protams, skaļuma regulēšana no šīs puses nekā, no šīs puses ar nekā. Šeit, protams, pogas, standarts, ja, ierakstīšana, atskaņošana, pārtīt, attaisīt un apstādināt un, protams, pauze. Attaisās viņš tā, respektīvi, kas te nebāžās šeit, kas te uzreiz liekas iekšā. Šeit man ir tautumeitas ierakstītas, tā viņš liekas, redz, un tad aiztaisās ciet. Esmu ielicis iekšā baterijas, kas ir C baterijas, tad tas paresnās baterijas, jeb R14, 4. Nezinu, cik viņas tur labas ir, bet kaut kas skan īstenībā. Un mikrofons, protams, skaļrunis nav viņam pati labākā skaņa. Varu atskaņot, tagad varbūt varēs dzirdēt, paņemšu mikrofonu un paskatīsimies, kā. Jau tautiņas naudu bēra pāri manu augumindi, jau tautiņas naudu bēra pāri manu. Labi, es ilgi nevaru īstenībā atskaņot. Jā, es lieku šo YouTube, man noblokies. Ko mēs izdarīsim? Mēs pieslēgsim šo tumbu viņam klāt. Un viņam, protams, skaņa uzreiz nomainās. Bet lieta tāda, kā viņš ir mono. To var arī redzēt, es nezinu, vai es varēšu redzēt galviņu. Es nezinu, vai jūs neredzēsiet, varbūt redzēsiet, viņam ir mono galviņa. Un viņam parastais 3,5 mm štekeris, stereo neder, jo skanēs tikai viens kanāls. Ko es esmu izdarījis? Es esmu pieslēdzis tādu, kas ir mono. Viņš iet iekšā, un tad viņš pārveido viņu stereo. Vai viņš pārveido viņu stereo, man nebija, viņš pārveido šo lielo stereo. Tad es ieslēdzu šo arī pieslēdzu klāt. Ja? Un, protams, tad 3,5 mm vadu un to slēdzam klāt pie šīs tumbiņās. Ko viņi tur nopīkst. Un tagad skaņa būs labāka. Tas ir fakts. Atkal YouTube darīs savu, viņiem nepatīk šī viss copyright mūzika, bet kas man bija, to es arī atskaņoju. Redz, šie playeri, jeb šie shoebox atskaņotāji, ja, viņam tās iebūvētais skaļrunis nav pats labākais, tas ir fakts. Tāpēc var pieslēgt, ja gribi klausīties, var pieslēgt tumbiņu, bet vairāk viņi jau domāti ir atskaņošanas tieši balss,
kā piemērs, ja tu gribi kaut ko ierakstīt, izmantojot iekšējo mikrofonu vai ārējo mikrofonu un vispār atskaņot kaut kādu ierakstu, kur tikai runa ierakstīta kaut kāda, tad viņi skan diezgan labi. Man šeit nav nekādas kastes pie rokas, kur ir runāšana. Mikrofonu testēt, nedomāju, ka ir jēga, viņš neraksta viņi tur labākajā kvalitātē, bet ja tu izmanto kaut ko labāku un ieraksti, tad viņš atskaņos arī diezgan normāli. Un austiņās vispār skan labi īstenībā. Viņiem ir tā skaņa. Tumbiņa paķer man no mikrofonu taisi kaut kādu skaņu, bet viņam ir tā skaņa, un tas ir tipiska skaņa tieši šiem kasešu atskaņotājiem. Un jā, starp citu, šīs gāja ar kasti. Man ir kaste, es tūlīt arī parādīšu kasti. Viņš bija eBayā, kad es viņu pirku, viņš bija rakstīts, ka viņš ir jauns, attaisīts, bet nelietots. Tā ir kaste un diezgan labā stāvoklī. Vispār tās bija kaut kāds čarici, kas viņu pārdeva, un visa tā nauda aizgāja tieši čarici, neceros, kam tieši. Bet viņam komplektā, es neesmu pat attaisījis īstenībā, bet viņam komplektā arī oriģinālās austiņas mono, šitādas. Viņas jau ir dzeltenas, varbūt viņas bija dzeltenas, bet es domāju, ka no vecuma viņas ir palikušas dzeltenas, viņas nav lietotas. Viņš vispār ir aiztaisīts, viss ciet, bet viņas ir mono. Viņas visas ir oriģināli, kā es skatījos, nav lietotas, nav netīras, vai kas, vispār viņš bija aiztaisīts ciet, ka viņš nav lietotas. Bet diezgan tāda laba kvalitāte, vecas, bet labā kvalitāte. Un ir tāda lieta vēl, kaut kāds pins, nezinu, kā viņš domāts, bet viņš metāli šeit. Un tas, kas gāja komplektā ar viņu, austiņās, es nezinu, ko ar šo pinu, kur viņu spraust un ko darīt, varbūt kaut ko viņš ieslēdz, ja viņu iebāšu kaut kur, kaut kādu slēdzīti vai kaut ko viņš tur, bet es neesmu skatījies, man īstenībā nav bijis laiks skatīties, tā ka īstenībā, protams, maisiņš, kur viņš bija iepakot instrukcija, arī jauna, tā viņš saucās CCR72 Portable Cassette Tape Recorder, jā, tas personālais kasešu ierakstītājs, printed in Hong Kong. Tā kā, šis Ķīnas variants. Es nezinu, tas realistiks vispār, bet es saku, es esmu redzējis Amerikā baigi daudz šitādu realistiks, bet, iespējams arī šeit Anglijā bija populāri viņa, nezinu. Vēl kas gāja viņam līdzi? Viņam gāja līdzi, tā, šito ņemam nost, viņš nemaisās. Viņam vēl iekšā vats, strāvas vats, ja, un redz, viņš nāk bez plaga. Pirmkārt, viņš nāk bez plaga, laikam, lai vietas, jo vietas nebija, jo, zinat, angļu ir 3 pini, viņi diezgan tādi lieli, viņiem ir iekšā arī tas drošinātājs. Vai šeit tu vari ielikt jebkādu plagu, kādu tu gribi, un, protams, tas, kas slēdzās klāt šeit pie strāvas, ja, pie AC strāvas, tā kā šitas gāja. Arī neizmantots, nav taisīts, oriģināls viss, un es saku, ka ir eBayā, kas pārdeva viņu, pārdevējs, tā bija sieviete. Viņa teica, ka viņš ir attaisīts, bet nav lietots. Un viņam nav ne skrambiņas, pilnīgi nekādas, nekur uz paša korpusa redzamās daļas. Es tikai pamanīju, kad es apskatījos, es tikai pamanīju šeit, bet tas varētu būt, ka es to izdarīju. Bet vispār nekur nekādas skrambiņas, tā kā viņš ir jauns. Strādā labi, es biju domājis sākumu, ka būs problēmas ar siksniņu, jo, viss šitā vecie aprāti, ja, viņiem ir problēmas ar siksniņām, jo viņas izkūst pašas, bet šitām ir viss pilnīgi tīrs, bija gan galviņas abas tīras, gan tas skritulis, es nezinu, kā viņš saucās latviski, ja, kapstens, vai angliski sanāk viņš, vai kaut kā tā, vai pinčrolērs, viņš laikam angliski bija kapstens, tas ir tas metāla pins, kas griežās, ja. Es nezinu, kā būs latviski, bet izlabojiet tie, kas zina, un tā. Un vēl, protams, rokturis. Kā tā bez tā tik var turēt ar viņu iet
tautās un atskaņot. Labi, atskaņošana viņš nav labs, paši dzirdējāt, tas maziņais skaidrunis tur pats lētākais, kas var būt, bet priekš balss atskaņošanas viņš ir normāls, runāšanas, ja ierunāt kaut ko, un ja kaut ko ierakstīt. Es neesmu mēģinājis īstenībā ierunāt, var mēģināt ierakstīt, izmantojot profesionālo kaut kādu USB vai kaut kādu tādu mikrofonu, ja, ierakstīt datorā, saglabāt vai pieslēgt datoru pie lielā deka un ierakstīt uz labākā kvalitāti audio un atskaņot uz viņa. Bet es esmu rakstījis iekšā tādas ierakstus no rācijām, ja, no sarunām, un viņš atskaņo ļoti labi. Tā kā jā, šis ir tās neliels apskats arī no realistika, ja, ierakstītāja personāla vai shoebox tipa, kā gribat tā saucat viņus. Es nezinu, varbūt kāds zina nosaukumu īsto viņu, bet saku, jauns, ļoti, ļoti lēts, nelietots un strādā labi. Tā kā var īstenībā klausīties austiņās, es slēdzu austiņās, skan ļoti labi. Ja? Pat arī uz šīs tumbiņas vai pie lielām tumbām, kā pieslēdz, viņš skan diezgan labi. Vienkārši, kur problēma ir šajā skaidrunī, kas izdod to tādu čābīgo skaņu. Bet jā, tā kā tas vēl, ko es gribēju jums parādīt, tiekamies kādā citā video. Un jā, neaizmirst iekomentēt kaut ko, vai tev ir tāds bijis, un vai ir kaut kādas vai līdzīgs, jo ar Sony man ir arī melnais Sony, starp citu arī līdzīgs variants. Bet viņi visi drausmīgi ieraksta, jo Sony vispār mikrofons šeit kaut kur pie motora, tu visu var dzirdēt, šis drusku tālāk, nezinu, būs jāpamēģina jāieraksta. Es ierakstīšu varbūt, ka man būs brīvs laiks, jādabūju vēl jauna kaste kaut kur. Man ir, un tad jāieraksta un jāiztestē, kā skanēs gan ar šo mikrofonu, gan arī ar, teiksim tā, caur datoru ierakstot caur USB mikrofonu un vienkārši ierakstot iekšā, izmantojot vai lielo deku, ja, vai arī caur šo augs, kas šeit ir, ja, kā viņi ieraksta, kādas atšķirības ir īstenībā. Tas tāds, varbūt video numur 2 būs, un tur es arī parādīšu, kā tas viss skan. Tā kā, paldies, tiekamies citā.